Mīļas. Skan pavasarī skaļāk putnu dziesmas, un zemē cilvēks atkal sēklu dēsta. Man pavasarī sirdī deg ar liesmu, es dvēselē par Dieva slavu vēstu. Es pavasarī katrā mazā stādā un katrā ziedā Dieva gaismu redzu, kas maniem soļiem gaiši ceļu rāda, bez kuras dzīves gaitu nesaredzu. Un atkal esmu pavasara vidū un svētīgi dzīvoju šai pasaules telpā. Man sirds ir katrā zieda vidū, kas zied un smaržo Dieva svētā elpā. Kad klusi pirneņi zieda acīs skatos un redzu bērnību un saules staru, no jaunības birst balti ziedi matos, kad gaujas krastā laužu ievas saru. Kad ievas zied, es jaunāks atkal kļūstu, un gaišāki pat mirgos saules rieti. No ievas baltā ziemai spēku gūstu, kad zari ziedēs sarmas apstaroti. Un vēl, tikai vienu ievas zaru, kurā pumpurijos tīdz, tev kā glāstu, siltu liegu vēlos paņemt sirdī līdz. Ar šo vienu ievas zaru steigšos tevi mīļā sveikt. Pirms sniedz dienas saules rietu, gribu vēl es tev ko teikt. Zinu, ilgi man būs jāiet, daudz vēl smagu brīžu būs, tomēr man pie tevis jātiek, jo drīz ievas balts kļūs. Tad būs grūti aiznest zaru, pirms vēl zieds zemē pīras, jāsteidzas, pirms es vēl varu satikties, pirms ziedi miras. Savu sirdi lieku ziedā, un to vēlos es tev sniegt. Satiksimies saules rietā, nedrīksti tu man to liekt.
Latvijas universitātes beigšanas seko 37 skolotāju gadi. Edvīns Jansons strādā kā vēstures skolotājs, ieņem arī atbildīgo direktora amatu Ziemeļu 7-gadīgajā skolā, skolās Valmierā, Ķoņos, Vilcē, Apes, Masalats, Jaunpiebalgas vidusskolās. Darbs prasa savu, un to sapratīs tikai tas, kurš kaut reiz ir iejuties skolotāja ādā, un ko nozīmē ieņemt kādu atbildīgu amatu, un cik šī amata nasta ir viegla vai salda, arī to pazīst tikai tas, kurš kādreiz pats ir bijis direktors vai viņa vietnieks vai ieņēmis kādu citu amatu. Aizvien mazāk laika paliek sirdī tuvajai nodarbei dzejai. Un, kad pārlas Edvīna Jansona paša atmiņas, īpaši daudz siltu vārdu teikts Apei, kurā pagājies lielākā puse vēstures skolotāju mūža – 2 gadu desmiti. Un vēl šodien Edvīns to sauc par manu mīļoto pilsētiņu maziņo, kas manā sirdī ļauta. Tur Apē skarpu vēju un ledainu salmu skarti ziedēja un novīta manas dvēseles mīles ziedi, atstājot necīstošas rētas manā turpmākajā dzīvē. Tas rosina dzejas rašanos, un tā sākas brīnumgads 2011. No ceļmās viršiem līdz sirdī, kura nebeidz mīlēt. Un šobrīd ir iznākušas 7 autorgrāmatas un 5 kopkrājumi, tātad ļoti ievērojams cipars. Un lasi, ko gribi, ir viena tēma, kura kā mūzikā vatmotīvs vies cauri visai daļradei, tā ir mīlestība. Lūdzu, vārds autoram. Ir tāda maza pilsētiņa, Ziemeļvidzemē Ape. Tur es nostrādājos, esmu tiešām ilgu laiku, 19 gadus. Tur ļoti skaista pirmatnēja daba, Vaidavas upe. Netālu no Igaunijas robežas, tur tālāk spliešas peļu, tādas gravas vislas, brīnišķīgi ezeri. Vienkārši tik skaista ir mūsu Latvija, bet es biju viskaistākajā vietā šos gadus. Un tāpēc par Api es esmu sarakstījis daudz dzējuļus. Apē es atstāju himnu, bet es jums lasīšu. Liek vārdi. Vēl tikties pie Vaidavas. Es vēlos vēl tikties un satikt to vasaru, kas sirdī un atmiņā kvēl. Kad redzēju vaigā tev asaru, vēl tagad man tevis ir žēl. Gar Vaidavas krastu, kad staigājām, mums apkārt bija pļavas un mežs. Kā bērni mēs skrējām un klaigājām. Es mīlu, man lūpas vēl dveš. Tu aizgāji kopā ar vīkiezēm, ar pīpeniem rokās un matos. Pie sētas ar baltajām mairozēm, es tevi vēl gaidu un skatos. Vai nāksi vēlreiz pie Vaidavas, ar vēju un gaiputnu klaigām? Tais rudens rītos tik saltajos, skaut mani ar rokām tik maigām. Es gribu vēl tikties pie Vaidavas, kad ziedēt sāk sievas un kļavas. Tad skūpstīšu lūpas es tavas un ziedos slīgs Vaidavas pļavas. Tu ziedēsi balta, tik bikli un liegi, tu satver man roku un pīri pieklaut pie mana vaiga. Vējš ziedošo ielu ceļ malā loka, drīz ievziedu sniegs, birs ārā aiz loga. Vēl jaunības kvēri acīs tev staro, un atmiņas silda no bērnības tālās. Es redzu, jau vēlējos vakaros garos, vāri zied skumjas uz sejas tev balās. Kad noziedies sievas un ābeles baltās, un migla no upes vakaros celsies, kad dārzā novītīs puienes baltās, tad putnu bērni spārnos jau celsies. Es lauzīšu ievus ziedošos zarus, visapkārt tev likšu pie tavām kājām. No jasmīniem vītni garu tev pīšu, un rutpļu vainagu galvā tev likšu. Kā ieva tu ziedēsi, skaista un balta, par ziediem visiem tu skaistāk kļūsi. Kaut atkal pēc vasaras ziema būs salta, tu vienmēr kā ziedošs man pavasars būsi.
ilgas pēc tevis. Nu vējš spēlēs sirdī man ērģeles, un koklēji ir stīgas senrāk trūkušas. Kā mitras un gruzdošas pagales, kūp ilgas, kas sirdī nav zudušas. Es neesmu vientuļš šai pasaulē, tu skani mana vējā un dvēselē. Kaut cerības sirdī sen zudušas, pēc tevis vēl ilgas nav mirušas. Tu aizgāji projām bez atvadām, no manis un izgaisi pasaulē. Bet ilgas, kas gruzd manā dvēselē, tā dziesma un muzika cerībām. Tā skan kalnu sniegotās virsotnēs, kā atbalstāt upēs un ledājos, skan vaidavas ozolu lapotnēs, šalt liepās te vakaros klusajos. Cik ilgi vēl gaidīšu atnākam, es tevi kā ziedošu vasaru. No vaiga laiks nožāvē asaru, sirds ticēt augstu mīlas pasakām. Lai grūst un sadeg dvēselē, man skumjas kā pagales kūpošas, bet tomēr es dzīvoju pasaulē, pēc tevis man ilgas nav mirušas.